Re, viss ēters ir te! Nelielā attālumā un īslaicīgi tomēr pārkāpuma fakts tiek konstatēts. Tā situācija Baltijas valsts debesīs Latvijas televīzijai raksturo NATO gaisa spēku pavēlniecībā. Arī Latvijas gaisa spēki norāda, ka pateicoties visu pušu iesaistēji tiek aktīvi reaģēts uz potenciālajiem pārkāpumiem. Mans kolēģis Kārlis Miksons pabija šauļu militārajā lidlaukā, kur savu misiju sargājot Baltijas valstu debesis veic Ungārijas gaisa spēki. Kopš 24. februāra, kad Krievija iebruka Ukrainā, darba intensitāte ir palielinājusies arī Baltijas valstīs dislocētajiem NATO gaisa spēku pilotiem. Ungārijas gaisa spēki šeit atrodas jau trešo reizi. Ar četriem Zviedrijā ražotiem Saab Gripen tipa iznīcinātājiem iespējams ātri vien no Lietuvas nokļūt līdz Baltijas valstu gaisa telpas robežai un pārtvert Krievijas militāros gaisa kuģus. Ņemot vērā, ka visbiežāk tās ir dažādas pārtveršanas misijas, galvenais uzdevums joprojām ir palicis nemainīgs. Mūsu galvenais mērķis ir panākt, lai otras puses lidaparāta pilots ar mums sāktu komunicēt. Mēs lidojam ar iznīcinātājiem, kur ir aprīkota raķetēm. Mēs varam darīt visu, kas nepieciešams, lai atturētu lidmašīnu no tālākas noteikumu pārkāpšanas. Bet mūsu uzdevums nav eskalēt šo situāciju. Komandieris arī norāda, ka biežākie pārkāpumi saistās ar neiesniegtiem lidojumu plāniem, bez atļaujas tiek mainīts lidojumu maršruts vai arī pilots atsakās komunicēt ar gaisa satiksmes kontrolieriem. NATO gaisa spēku pavēlniecība norāda, ka sabiedroto valstu piloti ir gatavi izlidot pāris minūšu laikā. Reaģējot uz Krievijas sākto karu Ukrainā, NATO ir stiprinājusi drošību arī austrumu flangā, izvietojot šeit NATO novērošanas lidmašīnas. Aktīvs atbalsts Baltijas gaisa telpas misijās tiek sniegts arī no Latvijas, kas veic gaisa telpas novērošanu. Protams, ka ietekmē visas misijas, kas notiek Baltijas gaisa telpā, ja, tad tas ir notiek ciešā koordinācija ar kontrolas un ziņošanas centru, ja, jo viens no mūsu uzdevumiem ir veikt gaisa operāciju kontroli un vadību. Agras brīdināšanas un kontrolas sistēma platformas AVAX, kad lido arī mūsu gaisa telpā, tad notiek arī cieša sadarbība, tad mēs uzturam radio sakarus ar tām lidmašīnām, koordinējam gaisa telpu un koordinējam arī uzdevumu izpildi. Latvijas puse pirmkārt ir acis, kas uzmana debesis virs Baltijas. Tad, kad tiek pamanīts kaut kas aizdomīgs, tad tiek ziņots daudz nacionālajiem štābam, kas atrodas Vācijā, un viņi pieņem lēmumu par iznīcinātāju pacelšanu gaisā. Nereti misijas tiek izziņotas plānoto treniņu lidojumu laikā, un tā tas bija arī tad, kad atradāmies šauļu militārajā bāzē. Treniņu lidojuma sākumā tika saņemta informācija no Vācijas, un iznīcinātāji devās kārtējā pārtveršanas misijā. Kārlis Miksons, Ivans Milovs, Latvijas televīzija.